Gluži kā ABC jāapgūst burtiņš aiz burtiņa, tāpat soli pa solītim tiek veidoti suvenīri no koka. Mazākie bērni radošajās darbnīcās zīmē skices, tad izgriež un mācās noslīpēt ziedu pamatu, tikmēr lielākie uzzīmēto ziedu izzāģē no koka, līdz kopīgiem spēkiem taps suvenīrs zieda formā, mazo baušķinieku dāvana savai pilsētāja dzimšanas dienā. Tas ir ļoti interesanti un man patīk. Un kā tad mazajiem tev veicās? Viņiem progresē, viņiem arī patīk, viņi viss darbojās un forši. Nu, rokas vēl neklausa, atklāt sakot, bet, nu, gribēšana ir. Un tad mēs palīdzam, un praktiski tas darbs jau tiek daudz maz veikts tādā kvalitātē, lai mēs varētu apmēram viņu eksponēt jau izstādēs. Vai ir kāds īpašais talants jau pamanīts? Nu, grūti pateikt, bet, nu, pamazām jau talanti rodās strādājot. Tikmēr citā darbnīcā pavisam nemanot māla vāzē uzziedējušas rozes, magonas un citi ziedi no māla. Tiek darināts arī krūzes ar svētku simboliku, bet kāds radošās darbnīcas dalībnieks savai pilsētai jubilejā dāvinās pat ķērru. Ik viens no vairāk nekā 30 bērniem, kas brīvlaika pirmās dienas pavada radošajās darbnīcās, piedalās arī stikla kolāžas veidošanā. Es zinu, kad to redzēs citi cilvēki, tāpēc ir jāpacenšas un tas jādara mīlestību. 4. darbnīcā sastopam puišus, kuri šuja ceļojumu spilventiņus, kurus arī rotās ziedi. Zēns stāsta, ka ar tam saucamajiem meitiņu rokdarbiem jau esot pazīstam no darbmācības stundām, bet darboties ar diegu un adatu esot jāmāk arī kārtīgam puisim. Visi 8 dienu laikā sagatavotie bērnu darbiņi tiks izmantot pilsētas iztēļošanai tās 400 gadus svinībās.